Slavēts Jēzus Kristus! Cilvēki mēdz būt pateicīgi kādam, kas viņiem ir izdarījis lielu labumu, godu vai sagādājis prieku. Skaidrs, vislielāko labumu un mīlestību un mūžīgo dzīvi mums ir sagādājis Jēzus Kristus caur savu nāvi un augšām celšanos, arī mums ir apsolījis augšām celšanos un mūžīgo dzīvi. Un viņam esam visvairāk pateicīgi. Bet šodien mēs svinām svētā Meinarda svētkus. Un esam pateicīgi viņam par to, ka viņš mūsu sentēviem un caur viņiem arī mums ir atnesis šo pestīšanas vēsti, evangēlija vēsti. Aps 1180. Gadu viņš ieradās Latvijā, lai toreizējos līvus, kas vēl nepazina evangēlija gaismu, nebija kristīti, mācītu un atklātu viņiem evangēliju un evangēlija skaistumu un visā to vērtību, ko evangēlijas cilvēkam dod. Lai to veiktu, viņš atteicās no klostera dzīves ērtībām, šodien mēs teiktu komforta un miera, un dotos uz svešu zemi, uz zemi, kuru viņš īsti nepazina, pie tautas, kuru nepazina, un arī nezināja, kas viņu tur sagaida pie šīs nekristītās tautas. Pa savas darbošanās laiku viņš iemīlēja tomēr šo tautu, iemīlēja mūsu zemi, iemācījās valodu, rādīja kultūru un būvniecības māku. No tā sākās būvēšana no akmens un mūriem. To visu viņš nesa no Eiropas. Viņš tieši saklausīja Kristus vārdus caur evangēliju. Ejiet un māciet visas tautas, kristīdami tās Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Un viņš sadzirdēja šos vārdus, cēlās un gāja. Meinardam pašā sākumā līvu vidū pie Ikškiles nebija daudz lielu panākumu. Uz viņu skatījās ar aizdomām. Neticēja viņam kā ārzemniekam. Varbūt tirgotāji no Vācijas viņus bija kādreiz piemānījuši, kā tas tādās reizēs nereti vēsturē visur ir gadījies. Tirgotājiem jau vienīgā vēlme, lai vairāk iegūt, lētāk pārdot, lētāk nopirkt un dārgāk pārdot. Bet Meinardam bija tomēr šī dieva mīlestības dzirkstele, kuru viņš atstāja mūsu sentēvu sirdīs. Viņš nepagura, bet sāka katru dienu no jauna. Esam caur viņu saņēmuši šo lielo dāvanu, dieva gaismu, caur kuru saprotam mūsu dzīves jēgu, to patiesību, ka mums ir mūžīgā dzīve
un vieta debesīs kopā ar visiem svētajiem apustuliem, vissvētāko jaunu Mariju, visiem mocekļiem un arī ar svēto Meinardu. Un tāpēc mēs viņa svētku priekšvakarā priecājamies un esam viņam pateicīgi. Bet šī lielā dāvana mums uzliek arī atbildību. Ar kristības sakramentu mēs esam uzņēmušies arī atbildību gan Dieva, gan cilvēku priekšā. Esam uzņēmušies pienākumu, ka savu ticību saglabāsim un to tīru un neskartu nodosim nākošajai paaudzei. Tā ir kā tas denārijs, par kuru runā evangēlija līdzība. To nedrīkst aprakt, nedrīkst noslēpt, nedrīkst nelietot. Nedrīkst nepavairot. Par to būsim atbildīgi. Ir prieks redzēt un dzirdēt, kā mūsu tauta saglabā šo ticību, kā mūsu tautas jaunieši šo Meinarda sludināto evangēlija vēsti nes tālāk savās sirdīs un burtiski ir nesuši un rādījuši cauri visai Latvijai svētceļojumos uz Aglonu, nebaidoties ne vīrusu, ne grūtību. Zinu, ka ir arī tādi, kas grib apsūdzēt vai kurn pret organizatoriem un vadītājiem, uzliekot varbūt viņiem atbildību par to, kur paši ir vainīgi. Bet neapstāsimies pie tā. Kad karavāna iet, suņi vienmēr rej. Apzināsimies, ka no mums visiem, bīskapiem, priesteriem, klosteru ļaudīm un no jums jaunieši ir atkarīga Latvijas nākotne un mūsu tautas pastāvēšana. Mūs neglāps ne armijas, lai cik spēcīgas tās būtu, ne žogi, lai cik augsti tie būtu uzbūvēti, ja mēs paši zaudēsim savu ticību un līdz ar to arī savu morāli. Līdz ar to arī patriotismu, savas zemes, savas tautas, savas valodas mīlestību. Kad pagrimst morāle, tad ticība paliek tikai teorija un pēc neilga laika beidzas arī tā. Rūpēsimies, lai mūsu tauta ir kristīga. Padomāsim par to, cik mūsu paziņu, varbūt draugu, varbūt pat radinieku vidū ir vēl nekristītu. Meinards atnesa kristību pie mums, lai mēs to saglabātu un lai mēs par to priecātos. Mūsu ticība ir mūsu spēks, jo tad ar mums ir Dievs. Un Dievs taču, zinām, ir visvarens. Lasot vai klausoties evangēlija vārdos, veltīsim tam visu savu uzmanību. Tas taču ir paša Dieva vārds mums adresēts.
svētais Francisks, svētais Antons Vientuļnieks un daudzi citi svētie ieklausījās evangēlija vienā teikumā. Ej pārdot, kas tev ir, un izdali nabagiem, un tev būs manta debesīs. Un viņi to uztvēra kā tieši viņiem teikto. Tā izdarīja, un tāpēc ir kā paraugs līdz šodien dienai mums visiem, un tāpēc ir kļuvuši par svētajiem. Svētais Meinards sadzirdēja Kristus vārdus, kā tieši viņam teiktus. Ej un māci latviešus, kristīdams tās tēva un dēla un svētā gara vārdā. Varbūt mēs šo svētku laikā varam ieklausīties Dieva vārdā, kā katram no mums domātu un pateikt sev, vai tad ne man šie vārdi teikti? Kāpēc ne es? Varbūt mani Dievs uzrunā taisni ar šo vienu un īso frāzi. Es celšos un iešu, lai man notiek pēc tava vārda. Tā pateica vissvētā jaunava Marija, atbildot eņģeļim, kas pie viņas bija sūtīts. Un caur eņģeļi atbildēja Dievam. Labi būtu, ka šo svētku laikā mēs arī paņemtu kaut kādu dzīves programmu, tādu vienu domu. Varbūt paņemtu Dievmātes vārdus. Lūk, es esmu mana kunga kalpone, mana kunga kalps, lai man notiek pēc tava vārda. Lai tālu no mums, ka mēs kalpotu naudai, varai, izpriecām, bet kalposim kungam, kas radīja debesis un zemi. Šie vārdi, ko mēs katru reizi dzirdam, ir adresēti mums, visi, dārgie kristumticīgie, dārgie brāļi un māsas Kristu, visi tie, kas šodien varbūt klausaties Radio Marija Latvijai raidījumu, kas klausaties Latgales radio, visi tie, kas esat šeit, visiem mums šie vārdi ir adresēti, ieklausīsimies tanīs. Un lūksim no Dieva, lai viņš dod mums spēku tos izpildīt.